Saeimas sabiedrības veselības apakškomisijas sēdē līdzās deputātiem arī pacientu biedrības. Dažas klātienē un ievērojams skaits pieslēdzies attālināti. Viena no tām – Latvijas diabēta biedrība, kas norāda uz vajadzību pēc valsts atbalsta. Piemēram, nevien vairākus tūkstošus vērta insulīna pumpīšu iegādei, bet arī tā uzturēšanai, kas ik pēc 3 mēnešiem izmaksā 500 eiro. Pašlaik to apmaksā tikai bērniem. Šobrīd mēs akcentējam to, ka pēc 18 bērns paliek pieaugušais un esošās iekārtas, kas ir insulīna pumpīši, glikozes monitoringa sistēma vairs nav pieejama bērnam, kaut gan viņš atrodas skolas solā. Šī ir viena no diagnozēm, par kuras ārstēšanas kompensāciju no valsts kopš šī gada pavasara iestājusies arī Saeimas sabiedrības veselības apakškomisija. Tā norāda, ka daļa no tā, ko Latvijā valsts nekompensē, pārējās Baltijas valstīs kompensē. Tādēļ, ka nu, mūsu valsts arī, lai nebūtu mūžīgi pēdējā rindā, ja, ne tikai starp Eiropas valstīm, arī pats par sevi starp Baltijas valstīm. Un šeit kolēģi, profesionālās organizācijas kopā arī ar pacientu organizācijām ir virzījušas nu, tādas 4 svarīgas diagnozes. Komisijas ieskatā līdzās diagnozēm, kuru pacienti jau saņem valsts atbalstu, būtu jāpalīdz arī migrēnas pacientiem, labdabīga dzemdes audzēja fibromiomas pacientiem, atopiskā dermatīta jeb smagas ekzēmas pacientiem. Tāpat ar jaunākās paaudzes medikamentiem būtu jānodrošina arī bērni epilepsijas pacienti. Dažas no diagnozēm uz tiesībām saņemt zaļu kompensāciju no valsts sarakstā būtu jāiekļauj jau šogad. Veselības ministrija tikmēr tūlītēju atbildi nedod, norādot, ka pašlaik jaunā ministra vadībā sākts darbs pie kompensējamo zāļu sarakstu aktualizēšanas, lai no tā izslēgtu tos medikamentus, kas novecojuši vai ir neefektīvi, kā arī tos, ko vairs neizmanto. Par konkrētām diagnozēm varbūt ir šobrīd pārāk agri spriest, tieši tāpēc, ka mums tiešām nepieciešams aktualizētais saraksts. Tiešām nepieciešams, jo tas mums ļaus saprast, cik daudz līdzekļu mēs varam izbrīvot no tā, kas jau ir tagad, un tad attiecīgi, cik daudz mēs varam novirzīt konkrētām diagnozēm, kas šobrīd nav nosegtas pilnībā. Vairāki deputāti sēdē norādīja arī uz nepieciešamību samazināt kompensējumu un recepšu medikamentu uzcenojumu, lai Latvijā zāles nebūtu dārgākas kā citās Baltijas valstīs. Ministrijai aprēķini par iespēju ietaupīt jāiesniedz 2 nedēļu laikā. Zandozo Valodīmans Milos, Latvijas televīzija.